Re, viss ēters ir te! Nepavirzījušies soli tuvāk nākamās valdības izveidai, apvienotā saraksta pārstāvi aicina potenciālos sadarbības partnerus parakstīt vēl vienu sadarbības memorandu un izvērtēt vairāku ministru biedru amatu ieviešanu. Apvienības pārstāvi šodien tikās ar ievalsts prezidentu un iepazīstināja ar savu plānu un plašāku Madaras Līcītes sižetā. Soli uz priekšu un divus atpakaļ. Tā var raksturot nākamās valdības veidošanu, kas turpinās jau otro mēnesi. Apvienotā saraksta pārstāvji šodien devās pie valsts prezidenta, lai iepazīstinātu ar savu redzējumu. Apvienība piedāvā nākamajiem partneriem parakstīt vēl vienu sadarbības memorandu. Memorands 2 par uzdevumiem, kas ir veicami koalīcijai, un par finansiālo ietvaru, ko konsultējoties ar finanses ministrijas speciālistiem, mēs varam vienā, otrā, trešā ceturtā nozarē virzīt. Un tad tas iespējams ir tā solidāra atbildība izveidojās pietiekam labi. Tāpat apvienotā saraksta ieskatā vajadzētu izveidot vēl vairākus ministru biedru amatus ne tikai aizsardzības ministrijā, bet arī integrācijas lietu, bērnu un demogrāfijas, augstākās izglītības un zinātnes, klimata ministru biedru amatus. Grūti laiki mums ir priekšā, diemžēl grūti laiki, kur nāksies izšķirties par konsolidācijas pasākumiem, un tāpēc šī horizontālā saite ar ministru biedru iesaisti no dažādiem politiskiem spēkiem horizontāli, tikai, ne tikai viena lieta, kad ir moderna eiropeiska lietu kārtība pārvaldē, bet otra lieta ļauj daudz vieglāk izšķirties par tiem konsolidācijas pasākumiem, kuras gandrīz esam pārliecināts, mēs maz nevarēsim savādāk tikt ārā no šī mīnus 7% deficīta. Atbalstošs piedāvātajai ministru biedru amatu izveidošanā ir arī valsts prezidents Egils Levits, kurš norāda, ka jāmodernizē valsts pārvaldes sistēma un līdzīga amata ir arī citās Eiropas valstīs. Šis priekšlikums, ko apvienotais saraksts virza, ir pareizs, un tad, protams, ir jāskatās, kurās jomās tas ir nepieciešams. Un tas ir atkarīgs arī no valdības uzstādījumiem, kas ir šīs prioritātes. Levits ieskatā situācija ar jaunās valdības veidošanu esot laba, un viņš guvis pārliecību, ka arī apvienotais saraksts vēlas nonākt līdz valdības deklarācijai un par virkni jautājumu var panākt vienošanos. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.